my God. Visi piesēdi, piesēdi, Ralfiņu, ārprāts. Es atvainojos. Tu esi dzīves. Zini, atceries, mēs sākumā runājām, ka būs riktīgi laba ideja. Ka es riktīgi skriešu un pēc tam dziedāšu. Baigi stulbā ideja, vecīt. Jā, bet nu piesēdi, piesēdi, Rūķi, bet nu varbūt tā ir stulba ideja, bet... Es palieku pa vecu šitam. Bet mēs necos, ka mēs būtu runājuši pa pumpēšanos ar palēcieniem. Man liekas, ka skriešana tā nenogalina. Nu, tad parunājam, kā vispār, kā dzīve? Baigi labi. Nedomām par bērniem? Nu tā, baigi nē. Nu labi. Nē, nu tas jau tādā ziņā... Tev ir ko piedāvāt? Kas? Tev ir kaut kādi bērni ko piedāvāt? Nu nē, nē, vispār, es domāju. Ah, nē, to ļoti dažādi. Viņam ir meita, Selvī. Bet tie taču bērni. Es nezinu, vai piedāvāt. Tātad, jums iznāca albums, ja? Un, jā, un mēs vēlamies arī pirmo albumu Snowman's Express uzdāvināt tev. Paldies! Es tur esmu parakstījies. Vai... Bravo, paldies! Paldies! Tātad, vai Snowman's Express. Vai varbūt vēl kāds, kurš arī vēlas zālē tikt pie pirmā eksemplāra? Pagaid, man jau viņš ir. Kur tu esi? Man! Šeņem, tas ir tavs! Priekā! Lūdzu! Bet klausies, nu kur es viņu bāzīšu to disku pareizi taču? Man nav nevienas ierīces arī, es gaidu, kad būs plate. Bet no 3. decembra sāku tirgoties, bet būs arī koncerts. Un būs arī koncerts 25. decembrī, jau 4. gada, divi koncerti, vienos pa dienu un 5. pa dienu mūzikas namā Daile šeit. Un tā ir riktīgi, nu Ziemassvētku. Jā, riktīgi, tā ideja sākās tāpēc, ka Ziemassvētkos, nu es savu ģimeni jautri pavadu. Jā. Nu, pieļauju to arī. Oi! Klāt esoši arī jautri. Un man kā rīdziniekam 25. datumā nu nebija, kur jautroties tālāk. Jā. Visi tie koncerti, kurus es skatījos tolaik tenī piedāvājumā, nu, tur bija diezgan daudz, nu, skumīgi. Nu, jā. Tā, ka... Var arī tā. Tā, ka dvēseles stīgas dziļākās aizrauj un gribējās uztaisīt koncertu, kurā var priecāties pār Ziemassvētkiem. Tas forši, un tas jums ir savot labi izdevies, tad visādāk citādāk, uz ko tu gatavojies un ko posies? Savot, nu, ka Big Bands kaut ko tu radio, vēl Big projām? Bands, cits pauls, jā, vēl kabarē, decembrī arī visu laiku. Un tas ir pārcēlies uz sporta ielu? Uz sporta ielu. Vēl jums jau sākās mēģināt? Nu, tāpēc arī tie atgrūdieni. Viss diezgan loģiski. Un pašam albums rīt? Pašam, ja nākamajā gadā, jā, es ceru, ka viņš nāks ārā. Man vienmēr patīk, ka kāds pasaka precīzi, kad ir tas albums, un tad neiznāk, un es varu tā kā... Protams, nu, tāpēc es nepateicu mēnesi. A, bet ja tu pateiktu? Vienkārši, lai... Nu, man ir pa prieku, tu man disku atņēmi. Tu man tas disku apčakarēji. Tu man tā kā iedevi un atņēmi. Nu, tas tā kā, kas tas ir? Nu, bet mēs pēc tam ārā tirgosim, tu varēsi nopirkt. Ā. Pa dešuku. Parakstīsimies arī, starpbrīdī. Ok, labi. Vajag lāpat vacāru. Es varu reāli nopirkt divus. Jā. Jā, jā, jo man mazākā naudas vienība ir tas dvacārs. Nu, no 3. decembra viņš veikalos, bet internetā jau pirmais pircējs bija, nu, no Somijas. Soms reāli pirmais nopirka disku, tāpēc tas es pakārtējo reizi pārliecinājos, ka man ir fantastiska latviešu fanbāze. Somijā. Jā. Jā. Šī valstī, jē, ja Soms apsveic visus, tas ir jauki. Jā, klaus. Es esmu gatavs. Šodien mēs klausāmies Paul McCartney Wonderful Christmas Time. Tad coveriņš. Es saprotu, ka Very Cool People nodrošina to funky. Funky stuff. Funky ir arī regejs, ir arī vēl viss kaut kas. Un būs arī Kristīna Prauliņa. Ir arī koncertā. Albumā Kristīna Prauliņa arī kopā ar mums, bet diemžēl... Tajā diskā iekšā viņa ir. Čau, Kristīna! Čau, Kristīna! Viņa apslima šodien, ja? Jā. Nu, decembris, zin kā, daudz decembrī saņem dāvanā antibiotikas. Un, jā. Ui, nav baigi forši. Mēs ļaujam Kristīnai izasļoties, lai viņa koncertā būtu formā. Jā, tāpēc es visu laiku ēdu vistas, tas pilns ar antibiotikām. Es gatavs klausīties, es esmu Very Cool People, Ralfs Ejons, Zāles Kongi. Wonderful Christmas time!
labi skan Māri. Christmas time.